kāda tev ir katru gadu misija? Palīdzēt latviešiem noturēt čempionu titulu. Tas ir iesūtītais drivers. Viņš vienkārši ir iesūtītais drivers. Jā, viņam ir misija, viņš nepadosies uz pēdējiem. Es nebraucu pilnu sezonu, tas ir pilna misijas no elītes vienkārši. Meklēju 1.9 dīzeli motoru, uzinstalēju Windows 10 Volvo, izrādās, ka tas tā nestrādā. Šeit nāca ilgi, šeit nāca grūti, bet mums tas izdevās. Mēs turpināsim cīnīties, lai mēs varam vēl tur uzkāpt un dabūt tās pašas emocijas. Bija vienkārši super, komanda bija bomba, viss notika, mašīna brauc, bija vienkārši super. Ko esam top 4, bet ir viena problēma, ļoti gribās ēst. Nekas tiek bez Daugavpils.